Kopš 1999. gada visā pasaulē 21. februāris tiek atzīmēta kā dzimtās valodas diena. Latvijā tas notiek kopš 2005. gada. Un šogad apvienoto nāciju organizācijas, tāda jaunatnes organizācija UNESCO, ir ierosinājusi šo dienu veltīt Rudolfam Blaumanim. Ja, tad šim izcilējam latviešu rakstniekam 1. janvārī palika 150 gadi. Ilgus gadsimtus latviešu valoda tika uzskatīta tikai kā zemnieku valoda, tika uzskatīts, ka šajā valodā nav iespējams radīt nekādus izcilus daļdarbus, ka tā ir tikai zemnieku valoda, bet tomēr mūsu latviešu valoda ir izdzīvojusi cauri gadsimtiem, un redzam, ka mums ir arī izcili rakstnieki, dzejnieki, kuru radītie darbi ir pazīstami ne tikai Latvijā, bet tulkoti daudzās pasaules tautu valodās. Un arī Rudolfs Blaumanis ir apliecinājums tam, ka latviešu valoda ir tikpat skaista un bagāta kā vācu, angļu vai krievu valoda. Un šodien tad mums ir pasākums veltīt dzimtās valodas dienai. Tā kā mūsu skolā mācās skolēni, kuriem dzimtā valoda ir ne tikai latviešu valoda, bet arī krievu, tad konkursā būs uzdevumi arī par krievu valodu, un arī skolā jūs atbūstat angļu valodu, un tā ir arī viena no visizplatītākajām valodā pasaulē, tad arī angļu valodā būs uzdevumi. Pirms sāksim konkursu, es jums sadalīšu Tāpušu veikā un šim gārķi, kas jums labāk? Apsīšu tādu, kā apsīšu, apsīšu, lai izrādu.
jau sāk rīkst ar prāstājiem šķirbas. Jā. Punktiem nav nevienas.